Labrīt! Nu, take 5! Čau, vlog! Edmund, kur mēs braucam šodien? Hei, mēs braucam uz tukumu pēc smukuma. Jo cik mēs esam bijuši tukumā, tur vienmēr ir baigi smuki. Jā. Edmunds taisīs tetovējumus ar tavu vārdu. Kādu tetovējumu? Edmund, man ir nopietns jautājums. No, nopietns. Kas ir trīs lietas, kas ir jāņem līdzi uz sacensībām? Sacensībām līdzi pirmkārt jāpaņem maisiņš vajag. Jā, maisiņš vajag, jā. Tad jāpaņem kaut kas smuks un daudz. Nu, protams, kaut kas par dzīvošanu. Neviens nepačurāja, nav kafijas, nav circes. Mēs varam braukt mājās. No negative energy, we throw this in this trash. Negatīvā enerģija. Estere nopēloja jau to pašu rītu. Jo Estere ilgu storiju, ka man ir dzimšanas diena. For the record, man ir 27. martā, nevis 28. Kāpēc tu dod visiem savu personālu datu? Tas ir kurā gadā tu esi dzimusi? Un banku. Tāda man ir... Iedomā bageti. Latvijas mēsim. Vēl par tukumu, ko es jums vēlējos pastāstīt. Kaut kur blakus tukumām vai tukumā es īsti precīzi nevaru pateikt, jo es esmu topogrāfiskais idiots. Tipogrāfiskais vai topogrāfiskais? Labi, lai arī kā būtu, ir slampe. Un ko mēs darām slampē? Nometnē dušojam. Un šogad arī būs nometne. Aiziet uz VZDU skolas mājaslapu, lai uzzinātu vairāk informāciju. Tikai pastāstīt. Mums ir sponsori. Kāpēc čeburekā nav riekstu? Ir pirks. Čau, vlogs! Čau! O, čau, mazie pupsiki! Mēs te guļam, mēs te neguļam. Kāpēc viņš ir tik neguļīts? Šis nebūs YouTube. Čau! Mūtum uz tūkumu pēc smukumā! Čau! Čau! Bučiņas visiem! Es gribu pateikt, mēs visi dabūsim labas vietas. Mēs mīlam Baibu, mēs mīlam Esteri. Viņai pieder šis telefons. Čau! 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 Mums ir mikrofons! Čau! Labrīt! Kā jūs šodien jūties? Vai tā ir taisnība, kad braucot stukumu var dabūt smukumu? Jā, Dāgs. Es ļoti piekrītu Dāgam. Čau visiem, mēs esam atbraukuši stukumu. Mēs ar Loretu esam gatavas dotam. Es parādīšu, kā Loretis tās. Loretai arī ir tādi spīdumiņi. Un daudz maz bērni. Un daudz maz bērni. Kā mēs jūtamies? Ļoti labi. Vai jūs esat excited? Vai jūs esat excited? Protams. Jā, ļoti. Ko jūs šodien dejojat? Grupas deja. Tikai? Un batlus. Un batlus. O, malacis. Veiksmi jums, ejam tālāk. O, 1, 2, 3, 4, 5 un 6. Šī ir tā leģendārā skatuve. Šobrīd visi mēģinās. Mēģinās? Jā. Mēģinā. Mēģina. Mēģina. This would be us. Nu, nevajag sacerēties, bet kausi, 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 kausi. Tu atkal kaut kāds sviesti taisa? Nu, nē, man ir vlogs jātaisa. Pasaka kaut ko vlogam. Vislabi. Vislabi? Nu jā, pasties, cik mēs forši. Kur mēs esam? Tukumā! Nu, saka kaut ko. Elīze nezinu, ko teikt, viņa ir tik pārņemta ar excitementu. Jautājums. Kas ir trīs lietas, kas ir obligāti, nu, priekš tevis, ko tu gribi, nu, nē, paga vēlreiz. Kas ir trīs lietas, ko tieši tu, ko tu nevar, paga vēlreiz. Kas ir trīs lietas, kuras tieši tev ir vajadzīgas sacensībā? Šīs ķēdes, AirPods un draugi. Nu, ne jau cukuru dubzīti! Karač, Elīze piedalās batlos. Elīze, kādi ir tavi top tā kā ieteikumi cilvēkam kā man, kam ir šausmīgs stress par batliem? Skeši, to man Dāgs iemācī. You have to go breathe in, breathe out before your uznacien. Kā es to aizēju prom, tā kā pilnībā prom. Kur prom? To aizēju prom? Jā. Es aizēju tur nekusties. Tev vienkārši jāelpo. Jāpatur un izelpo, un tas tev nomēnēs. Un tā kā nedomā par neko, nedomā par dejošanu, nedomā par kādām piškām, un esi cool.
Starp citu, lifehacks, ja jūs gribat noņemt stresu, nevis vienkārši jāelpo, bet jāelpo caur vēderu. Jā. Kas ir top 3 lietas, ko obligāti jums personīgi vai ņemt līdzi sacensībā? Matu gels. Jā. Make-ups. Tas vienkārši uzlīmes. Man liekas, ka es nevaru bez košanēm, tām pipermētas var būt tās baltās. Es nevaru bez kedām, tāpēc, ka nu kā bez kedām var aizbraukt. Bez savas kredītkartes. Man jautājums tev, Estera. Man? Vai, jā, vai tā ir tiesa, ka braucot uz tukumu var iegūt smukumu? Nu, pasties uz mani. Nu, es domāju, ka viņai ir pierādījums tam, ka tā ir. Kā tev sauc pasaka vlogam? Sanda. Trīs lietas, bez kurām tu nevar aizbraukt uz sacensībām. Neskaitot telefonu. Darbs, dāks un komanda. Ok. Kā tu šodien jūties? Ļoti labi. Man bail. Beidzot, dejas skolē vislabākā. Mēs visi uzvarēsim, dabūsim pirmās vietas, pēc ka mēs esam vislabākie. Es izstāstu pēc īkšķi. Ar tevi nestrēt, viņi ir jādien to duetiņu. Kādas ir trīs lietas, kuras tu nevari iztikt atbraucot uz dance competition? Deju kaut kas. Tāda obligāti jāņem līdzi ir deju drēbes, kosmētika un labs garstāvoklis. Šobrīd man taisnopi. Mēs gatavojamies grupas dejām. Aktīvi man taisa matus. Hashtag friziere. Čau blog. Mēs ejam ēst. Mēs esam kafe Južņikā. Un ko tu pasūtīsi? Šnicelī. ETS Company tūlīt uzstāsies. Mēs esam gatavi. Skatieties, apgriezīšos otrādāk uz kurš. Mēs tikko notiekam. Visi kaut ko sajauca. Jā, viss kārtībā tam tā jābūt. Sliktākajā gadījumā mēs izdarīsim labāk nākamreiz. Visi nodejojam un tā ir Estera šobrīd. Man šķiet, ka viņi ir mīnusā. Mums ir apbalvošanā! Būs ok! Tas ir vloga? Tas ir vloga. Čau, vloga. Tagad Piera arī spīd. Mēs esam Kas tev ir sakāms par visu šo pasākumu? Ir diezgan labi. Nē, kaut ko var dabūt divas gausas. Tieši tā! Vai vēl
labas. Jā, nu, es varēju labāk. Es noteikti jūs astu. Nē, es un jūs pārējā noliet uz desmit. Tieši tā. Un mums beidzot ir jaunas plāzītas šampanē. Jā, no kurām ter. Un paldies visiem. Mēs ar Loretu, Katrīnu, Valentīnu, Karolīnu. Mēs visi tikām tālāk batlos, un mēs iesam tagad batlot, tas ir cukuru dupsīt, iesam tagad batlot, turpināsim dejot. Esam nedaudz saguruši, bet tas ir viss kārtība. Loret, intervija, kādas izjūtas, ka tu tiki tālāk? Es esmu priecīga, un es atkoņķinies. O, Nikola, iedos ūdeni? Jā! Tagad man izjūtas jāsak? Jā. Nu, protams, es esmu ļoti priecīga un proud, un es ceru, ka es pēc šī iznāciena arī būšu proud par sevi. Galvenais ir izbaudīt, you know. Kā tu jūties? Elpo. Man jāelpo, trīc kājas un čurāt gribas. Kādas izjūtas, ka tu tiki tālāk? Ir ok. Tikai ok? Jā. Kāpēc? Jo es varēju labāk. No tā, kā es notuju, es neuzskatu, ka es tiku tālāk. Bet vienmēr varbūt. Nu jā. Gribas vēl labāk. Davai, arī tiki? Jā. Yeah, let's go! Dag. Bet tu vari atbildēt uz jautājumu, kāpēc šodien visur stāv kolas? Tieši. Visur. Lūdzu? Jā, visur. Vai tu zini atbildi šo jautājumu? Oh my god! Ok. Paldies. Krešu dzīves apdeiti. Valērija. Norāvu pirmo vietu, es norāvu trešo vietu. Niet, vot mana dzīves situācija ir tāda, kā es pēdējais aušu, vai ne? Kafēnīca tā kā aizvērās, un es ļoti gribēju saļāku, un pēc tam es uznāju, ka to saļāku vienkārši ar visu katlu izmet ārā. Baby, you don't know what you do to me. Between me and you, I feel like chemistry. I won't let no one come and take your place. 'Cause the love you give, you can't be.